Re, viss ēters ir te! Topošās koalīcijas partneri Jaunā vienotība, apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība vienojušās par sadarbības memorandu. Tikšanās ir beigusies un tiešraidē pat labi mums pievienojas kolēģi Madara Līcīte. Sveicināta Madara, saki, kas vēl mums ir zināms par šodien izskatītiem jautājumiem partiju sarunās. Sveicināts skatītājs, sveicināts Jāni. Jā, partijas ir vienojušās par memorandu parakstīšanu. Memorands tiks parakstīts rīt, kā arī par jaunas ministrijas veidošanu, bet plašāk mūsu tūdaļ to visu izstāstīs partijas jaunā vienotība valdes loceklis Edgars Rinkevičs. Labvakar. Un ko paredz šī vienošanās? Tātad šī vienošanās paredz vairākas būtiskas punktus. Pamatā tas ir valdības veidošanas principi. Tātad tā ir proporcionalitāte, tas ir valdības modelis, un kā jūs teicāt, tātad tiek paredzēta veidot jaunu klimata un enerģētikas ministriju. Vides aizsardzības jautājumi paliek tajā ministrijā, ko mēs šobrīd saucam par vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju. Vēl būs zināmas politika pārbīdes starp ministrijām. Bērnu jautājumi pilnā apjomā nonāk labklājības ministrijā, nodarbinātība ekonomikas ministrijā, bet arī ir panākt vienošanās par vairākiem būtiskiem, varbūt tādiem jautājumiem. Nemainīga ārpolitika, finansējums aizsardzībai, līdz 3% 2027. Gadā, 2,5% no iekšzemes koprodukta arī iekšlietām un sabiedriskai drošībai. Arī vairāki ekonomikai būtiski jautājumi, tātad viss, kas attiecās uz tālākus kultas, sašķidrinātās gāzes termināļa izveidi, vērtēšanas process. Nu, tātad tās pamatlietas, varbūt tie pamatdiskusijas elementi, kas visu laiku ir bijuši, ir nostiprināti. Rīt pulkstens divos šis memorands tiek parakstīts. Tad tiek veidot jau ļoti detalizēta valdības deklarācija, tā tiks attiecīgi, protams, iesniegt valsts prezidentam, un tad es ceru, ka būs arī ministru kabinets. Vai ir zināms arī atbildības atdalījums nākamajā valdībā? Nē, par šo vēl diskusija nav bijusi. Tātad pēc memoranda parakstīšanas būs saruna par atbildības sadali. To piedāvās ministru prezidenta kandidāts Krišāns Kariņš. Un tad redzēsim, cik daudz diskusijas par šo būs. Jūsu prognozes, kad varētu būt jaunā valdība? Es gribētu cerēt, ka īsi pirms vai īsi pēc valsts svētkiem Saeima varētu balsot, bet tas lielā mērā, protams, būs atkarīgs no valdības deklarācijas rakstīšanas gaitas, no tā, kurā brīdī prezidents būs gatavs nominēt oficiālu ministru prezidentu kandidātu, un arī, protams, cik ātri mums izdosies vienoties par atbildības sadalēm. Partijām samērā grūti nācās panākt šo vienošanos par memorandu noslēgšanu. Kādas jūs prognozes, cik viegli vai grūti izdosies vienoties par darāmajiem darbiem valdības deklarācijā? Detalizēti runāt būs, es domāju, arī diezgan sarežģīti, bet tas ir labi, jo tā pieredze, kas mums bija pirms 4 gadiem veidojot faktiski šo valdību, atcerieties, bija ļoti garš process. Mums tiklīdz izveidoja valdību, uzreiz pirmais jautājums bija, kad tā valdība kritīs, nenokrīt. Patiesības sakot, es gribētu cerēt, jo vairāk strīdu pirms valdības izveidošanas rakstot deklarāciju, kur tad visi saprot, ko ir domājuši ar konkrēto ierakstu, jo lielāka iespēja tad valdībai strādāt efektīvi un ilgi. Es jums teikšu lielu paldies par sarunu. Un Jāni, tagad vārds tev. Paldies. Madara Līcīte ziņoja par to, ka šodien ir panākt vienošanās par sadarbības memorandu starp trim nākamo valdību, tātad visticamāk veidojošajiem politiskajiem spēkiem. Tā ir Jaunā vienotība, apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība. Tostarp atrasināts domstarpības par jautājumu, par kuru līdz šim nebija vienot viedokļi, proti par jaunas ministrijas izveidošanu, kas turpmāk tad atbildēs par klimatu un enerģētikas jautājumiem. Bet kā tikko dzirdējām arī no Edgara Rinkeviča, tad diskusijas par amatu sadalījumu vēl tikai gaidāmas, un viņš prognozēja, ka tās būs gan sarežģītas, tostarp arī par valdības deklarāciju, taču solīja, ka ap valsts svētkiem iespējams varam gaidīt arī balsojumu Saeimā par nākamo valdību. Bet